es nevis gribēju izdarīt, es darīju pašnāvību kā Nora, bet visi taču tevi uzskatīja par veiksminieci, un viņa gan iet tajā kalnā, un viņai viss izdodās, un viņai viss dzīvē ir kārtībā, bet man nebija paša galvenā, man nebija pašvērtības apziņas. Mana bērnība varbūt nebija laimīga tradicionālā izpratnē, kā mēs esam ieraduši par to domāt, laimīgā bērnība. Bet tā bija piepildīta ar lielu mīlestību, ar lielu darbu, jo mēs strādājām kā lauku skolas bērni daudz kolhozu laukos. Un tajā visā bija kaut kāds īstums un patiesums gan attiecībās ar saviem vienaudžiem, gan šajā darba izpratnē, kas bija īsts fizisks darbs, kas man liekas ir ļoti, ļoti noderīgs un atceros visas tās burkānu un biešu kaudzes, ko mēs kā brīvprātīgie mazie vergi kolhozu laukos novācām, tas bija diezgan iespaidīgi. Un man bērnība vēl saistās arī ar tādu labu veidu disciplīnu, jo bērnībā mēs kopā ar māsu slidojām, un mūs agros rītos Omīte veda uz sporta pili, uz slidošanas mēģinājumiem, un tas nozīmē, ka tev bija jāpiecējas agri no rīta, tev bija jāspēj izbraukt skolā, tev bija jāskrien krosiņš un jāspēj pacelt tā kāja ar slidu gaisā. Un tas, man liekas, ir tādas labas lietas. Protams, mēs arī spēlējām kazaksturas boiņikus, skrēdījām pa straikām. Un bija daudz visādu interesantu piedzīvojumu, bet man liekas kopā tā, nu, tas darba tikums labā nozīmē, ko mēs neuztvērām kā kaut kādu slogu, un tajā pašā laikā arī tas patiesums, īstums, daba, cilvēki, pašu bērnu attiecības, siltās peļķes no rītiem pēc lietus un burkānu, ko tu nomazgā peļķē un apēd, un tu neesi, kā teikt, tāpēc saņēmis kaut kādu mikrobu devu. Man tas viss liekas ļoti, ļoti jauki. Nu, redziet, manai Omītei pietika prāta tad, kad bija jāizvēlās starp profesionālismu un skolu, tomēr atstāt mani skolā, par ko es viņai ļoti pateicīga. Bet es joprojām atceros savu slidošanas treneri, Fišenbrūderi. Viņa bija tāda pamatīga dāma, un viņa mūs dzenāja pa ledu. Un vispār man ļoti patika slidot. Man likās, ka tā ir kaut kāda īpaša pasaule, un pēc tam mēs ļoti daudz sekojām tajā slidošanas programmām. Bet es esmu pateicīga par to, ka starp šo profesionālo un sportu un tomēr zināšanām un zināšanu ceļu mana Omīte izvēlējās manā vietā zināšanu ceļu. Tagad atskatoties, es varu teikt, ka profesionālais sports ir tomēr it īpaši padomu laikā. Tā bija tādā, nu, man te jālieto tas krievu vārds pakazuha mazliet, jā, tāda izrādīšanās, ka sportisti, var cikot, viņi visu sevi atdod, ja, sievietes, teiksim, sievietēm tur neeksistē nekāda vairs privātā dzīve un nekāda normālā dzīve, tā kā atdot un sadegt, un kas pēc tam? Es ļoti daudz dzīvē pēc tam esmu saskārusies ar šo lietu, ka tu atdod un sadedz, un par ko tu sadedz, un kam tu sadedz. Un no tāda viedokļa es varu teikt, jā, es pat neatceros, ka es to ļoti sāpīgi pārdzīvoju. Es vienkārši
Es varbūt sāpīgi pārdzīvoju to, ka man bija ļoti jauks sporta mākslas deju partneris. Par mūsu pat bija rakstīts laikrakstā Rīgas balss, bet citādāk nē. Es ļoti ātri atpakaļ iejutos skolas atmosfērā un pārslēdzos uz grāmatu lasīšanu. Un, kā izrādās, tas man dzīvē noderēja daudz vairāk nekā pareizi skolas izbraukšana uz ledus. Mīlestība pret rakstīšanu īstenībā nav parādījusies arī šobrīd. Ja man ir jābūt ļoti atklātai, kāda, es domāju, ir šis intervijas formāts. Runāt nevis to, ko tu vēlētos, lai no tevis saklausa, bet ko tu patiešām domā. Es vispār nekad neesmu uzskatījusi, ka es esmu rakstniece šī vārda tādā, profesionālā vai tādā nozīmē, ko cilvēki sagaida no rakstnieku vai ko viņi domā par rakstnieku. Es esmu drīzāk rakstniece aiz nejaušības, jo vēl universitātes pabeidzu vispār bez jau kādām domām, ka es jau kad būšu rakstniece. Man patika rakstīt recenzijas, man patika viss ir, kas saistīts ar grāmatām, ar muzeju lietām, bet tas vienkārši atnāca pie manis. Un tāpēc, ja man saka, kā ir iemācīties būt par rakstnieku, es domāju, to īsti skolā apgūt nevar. Tehnoloģiski tu var apgūt procesu, kā tu uzrakstīsi kaut ko eseju vai interviju vai referātu vai kaut ko tam līdzīgi. Bet tā grāmatu rakstīšana, tas ir pavisam no citurienes. Tas vienkārši ir. Un es esmu savā dzīvē pieredzējusi gan kāpumus, gan ļoti dziļus kritumus. Es esmu pieredzējusi sajūtu, kad es nevaru uzrakstīt nevienu zilbi, un tad es esmu sapratusi, cik tas man ir svarīgi, ka ja man atņems to, tad man tā kā atņems visu. Un tajā pašā laikā es esmu sev piespiedusi arī domāt, ka rakstīšana nav visa mana dzīve. Ir ļoti daudz, kas apkārt. Un es ļoti labi varu darīt jau kādu citu darbu. Tā kā tas ir tāds ļoti, kas saka, jautājums ar diviem galiem. Bet tā, ka es teiktu, ka man ļoti ir gribējies rakstīt, nē. Un tagad jauniem cilvēkiem, kuri grib iemācīties rakstīt, es saku tādu diezgan dramatisku frāzi. Ja vien jūs varat nerakstīt, tad nerakstiet. Ja jūs galīgi nevarat nerakstīt, tikai tad rakstiet. Es esmu piedzīvojusi gan izdegšanu, gan depresiju, gan melno tuneli, kad tev nav nekādas citas izvēles, kā pašam sev nodarīt pāri. Es to visu esmu piedzīvojusi. Un es zinu, kāda tā ir sajūta. Un tad, kad cilvēki saka, ka depresija vai izdegšana, tas ir tikai, tev vienkārši ir jāsaņemas. Tad es domāju, jebkurš cilvēks, kurš to stāvokli ir piedzīvojis, to nenovēlēs nevienam, pat labam, pat ne Putinam, nevienam cilvēkam uz pasaules. Tā ir visdramatiskākā sajūta. Ja es redzēšu šo skatienu cilvēkam acīs, es savu iespēju robežās sēdīšos klāt un sākšu runāt kaut vai, ja es tikšu padzīti projām. Un man šajā sakarībā ir ļoti interesants stāsts. Tas bija pavisam nesen Rīgā Alojas ielā. Bija nokritusi sieviete, 65 gadi, viņa bija pilnīgi piedzērusies, un apkārt viņai mētājās pudeles, viņai bija pārsista seja. Un es viņai piegāju klāt un teicu, ka es tagad izsaukšu ātro palīdzību. Un viņa man teica, suka, maita mauka tāda. Es teicu, labi, es tāda esmu, bet es šeit stāvēšu, kamēr pie jums atbrauks ātrā palīdzība. Un es to izdarīju, atbrauca ātrā palīdzība, ārsti nebija pārāk iepriecināti, jo, protams, sievietei vajadzēja palīdzību, bet viņa bija piedzērusies. Un tad sieviete
man izteic man mūža lielo komplimentu, sukati svetāja, maita tāda svētā, bet ne jau es esmu kāda svētā, es vienkārši zināju, ka es tur stāvēšu un būšu, jo tajā kaut kāda veida bedrē varam attapties katrs no mums, mēs to nezinām, kad mēs tur attapsimies, mēs varam būt prinči, karaļi, veiksminieki, sēdēt tronī, mums var būt daudz naudas, bet pēkšņi mēs varam attapties ar pliku pakaļ uz kailu ledus. Un tad, ja mums nebūs kas palīdz, droši vien mums nebūs pārāk laba sajūta. Mans depresijas cēlonis noteikti bija vilšanās, milzīga vilšanās mīlestībā un kopdzīvē un pandēmija. Jo es uzskatu, ka mūsu valstī pandēmijas apstākļos bija autoritārs režīms. Es to esmu jau teikusi vairākās savās oficiālās intervijās. Es nebaidos šī vārda, es pati to piedzīvoju, jo es izvēlējos citu ceļu, es izvēlējos nevakcinēties. Un es piedzīvoju visu autoritāra režīma spektru, un tas bija ļoti, ļoti smags, var teikt, smagākais periods manā dzīvē. Nu, es nevarētu teikt, ka es savā dzīvē esmu daudz cietusi no vardarbības, to es nevaru apgalvot. Bet, teiksim tā, no tādas trauslās robežas, kur jau draudi pāriet vardarbībā, un tā baiļu sajūta ir, tā nav ne ar ko salīdzinām. Tāpēc nu, es arī sekoju līdz tam, ka sievietes Latvijā stāsta par nu, šiem vardarbības faktiem. Es to baiļu sajūtu zinu. To stindzinošo baiļu sajūtu. Un tā ir viss dramatiskākā sajūta pasaulē. Ja tavs tūs cilvēks tev var novest līdz šai baiļu sajūtai, ka tev ir bail no viņa, reāli bail, tad tur galīgi kaut kas nav kārtībā. Nu, redziet, kā ir. Varbūt gudrāk ir cilvēkam neiet pie altāra un nezvērēt līdz nāvuma šķirs. Un varbūt tas pat ir godīgāk un patiesāk. Man vienkārši liekas, ja cilvēki izrunā šos vārdus, ja viņi apņemās to darīt, tad godīgi būtu tos pildīt. Jo, protams, mēs zinām, ka šķirto ģimeņu skaits Latvijā ir milzīgs. Vēl lielāks ir to ģimeņu skaits, kur viena vai otra puse pieņem to, kā laulātais draugs ir bijis neusticīgs un dzīvo tik nost. Tā ir katra cilvēka personīgā izvēle, bet vienkārši, es nezinu, man tas neder. Un tur jau ir tā lieta, ka tad, kad mēs domājam, ko otrs cilvēks tev var pateikt par tavu dzīvi, vai tev var ieteikt kaut ko darīt, lietas labā tavā dzīvē, kas der vienam, neder otram. Un, nu, teiksim, man neder neusticība. 11 gadus mēs bijām precējušies. Nu, Pēlēs es dzīvoju kopumā. Es domāju, tagad es varu teikt, nu, vismaz kaut kādus 5 gadus. Jā, bailēs un arī tādu, nu, teiksim, tā bija vardarbība, kas neizpaudās pret mani, bet kas izpaudās pret maniem tuviem cilvēkiem. Un nu, tā ir briesmīgā baiļu sajūta. Un arī, nu, šis... Es domāju, ka vispār fiziski pārāks cilvēks, kurš ir fiziski pārāks par otru, ja viņš uzbrūk par sevi fiziski vājākam cilvēkam, Tas ir neprāts, un tā ir ārprātīga vājuma izpausme no tā pēdiņās stiprā cilvēka. Un tas nav cīnīties ar pretspēku
ka tu zini, par ko tu cīnies, un tu cīnies ar, tā kā saka, līdzvērtīgu pretinieku par kaut kādām, es nezinu, nu, tur vērtībām savas zemes brīvību vai kaut ko tādu. Tas ir pavisam kaut kas cits. Bet fiziski spēcīgam cilvēkam turēt bailēs vai uzbrukt fiziski par sevi vājāku cilvēku, tā ir briesmīga lieta. Un es domāju, ka katrā brīdī, kur vien tas ir iespējams to ieraudzīt, tas ir vienkārši jāmēģina saknē pašā savā dziļākajā saknē nostapēt, lai nekas tāds nav iespējams. Es varu atbildēt uz jautājumu, kāpēc es dzīvoju bailēs un to nepārtraucu 5 gadus. Tāpēc, ka es nebiju nonākusi pie paša svarīgākā savā dzīvē, pie savas pašvērtības apziņas. Ka es spēju pastāvēt viena, ka es spēju būt viena, ka man ir labi ar sevi, ka es redzu daudz ko apkārt dzīvē, priecīgu, skaistu, gaišu, citas vērtības, ka tā nav vienīgā vērtība, ka tev noteikti ir jābūt ar kādu cilvēku kopā, tev noteikti ir jābūt ģimenei. Ja tev tas nav izdevies, tu esi lūzers, tu esi, kā teikt, man nebija šīs pašvērtības apziņas. Un, kad es skatos atpakaļ uz sevi, es domāju, kā Nora, bet visi taču tevi uzskatīja par veiksminieci, un viņa gan iet tajā kalnā, un viņai viss izdodās, un viņai viss dzīvē ir kārtībā, bet man nebija paša galvenā, man nebija pašvērtības apziņas. Un tikai tad, kad tu kā sieviete vai kā cilvēks, es negribu šeit šķirot, jo ir arī, varbūt ir arī vīrieši, kas cieš no sieviešu vardarbības, kad tu kā cilvēks iegūst šo pašvērtības apziņu, ka tu esi vērtība un ka tu neļausi sev darīt pāri, tad tu piecelies un ej. Un tu varbūt ej nezināmajā, bet tev ir spēks to izdarīt. Un kamēr tev nav šīs apziņas, tu nekur neaiziesi. Tu turpināsi būt tajā putrā un domāt, ka tā ir labāk nekā vienai. Bet tā nav labāk. Tas ved tikai uz bezizeju. Es nekad neesmu nožēlojusi par savu izvēli šķirties. Es domāju, ka tas bija ļoti sāpīgs, bet pareizs solis. Ka tas man prasīja daudz no manas dzīves. Tas man prasīja gandrīz manu pašu dzīvi. Bet neraugoties uz visu to, es nenožēloju. Absolūti es nenožēloju. Es nevis gribēju izdarīt, es darīju pašnāvību, tāpēc, ka es biju melnā tunelī, no kuras man nelikās, ka būtu kāda izeja. Un neviens apkārt man nevarēja palīdzēt, jo es pati sev nevarēju palīdzēt. Ar savu visai smago pieredzi, es varu teikt divas lietas. Vienu lietu. Nekad to nedariet, jo tur, kur jūs nokļūsiet, ja jums Dievs būs devis iespēju izrausties no tā ārā, es jums nenovēlu nokļūt. Vienmēr padomājiet līdz pēdējiem brīdim un nespriet to soli. Pilnīgi noteikti. Un otrs, runājiet par to. Pat tad, ja jums liekas, ka visa pasaule uz jums skatās kā uz traku vai izdarījuši kaut kādu neprātīgu soli, runājiet par to. Atrodiet sevī spēku par to runāt. Nevis kā pēc savas pieredzes es esmu dzirdējusi 100 šādu stāstu. Mans stāsts izgāja publiski Latvijas mediju tāpā ne jau manas vēlmes dēļ,
Bet gala beigās es uzskatu, varbūt pat tas ir labi, jo tik daudz stāsti tagad skan publiski. Un kāpēc, lai mēs slēptu to, ja ar šo slēpšanu mēs varbūt pagrūžam tālāk vēl par soli tuvāk kādu cilvēku, kas ir ļoti tuvu tai robežai. Un tāpēc mēs esam cilvēki, lai dalītos ar saviem priekiem un bēdām, lai dalītos ar savām pieredzēm un ne jau kaut kādā dzeltenās preses līmenī, bet šādas intervijas līmenī, kā jā, tā bija, tā notika, mana mācība no tā visa ir tāda, es tev pasniedzu roku, lai tu nenonāc līdz šai mācībai, lai bez iziešanas cauri šai smagai mācībai tu tiec soli tuvāk gaismai. Manā galvā tajā brīdī, kad es gribēju sev izdarīt pāri, vispār nebija nekādas domas. Tā ir tā tukšuma sajūta. Tas ir par to acu skatienu, ko es jums teicu, ka to nevar sajaukt ne ar vienu citu acu skatu, ka tas ir tukšums, ka tu vairs šeit nepiederi, ka tu vairs šeit neesi. Tā ir attāķēšanās no dzīves. Un manā gadījumā es esmu no dzimšanas un cauri laikiem to pateiks visi mani draugi un visi cilvēki man apkārt. Nu, reti, kur var atrast tik ļoti dzīvi mīlošu cilvēku. Pat manu grāmatu nosaukumu ir dzīves svinēšana, dzīves stāsti, dzīves priecīgais vakarēdiens. Un tāpēc jau es par to runāju, ka jā, ar tik dzīves priecīgu cilvēku, kā es, tas varēja notikt kaut kādu notikumu nelāgu, daudz nelāgu notikumu kopumu sakarā. Tas var notikt ar jebkuru, un tā nav nekāda biedēšana. Tā ir vienkārši sajūta, ka es gribu to pateikt, un būs ausis, kas mani sadzirdēs. Un es zinu, jau tādas ir bijušas. Un par to man ir ļoti liels prieks, un varbūt viens no maniem uzdevumiem atgriežoties dzīvē vairāk kā uzrakstīt jaunu grāmatu, ir tas, ka es varu teikt, un mani sadzirdēs. Un kāda dzīvība būs izglābta. Un par to man patiešām ir liels prieks. Un es to saku nevis tāpēc, ka es to kaut kā nospēlēti gribētu pateikt. Es to saku tiešām no sirds. Jo tad, kad tu iegūsti to sajūtu, ka tu pats sevi esi vērtība, un tikai tad tu arī vari kaut ko citiem dot. Jo citādāk tu dod citiem, un tev liekas, kā viņi no manis ņem, viņi mani izsūc, viņi mani izmanto, un es tik laba, un es tikai dodu. Tā ir pilnīgi nepareiza filozofija. Dot tu vari tad, kad tu dod ar prieku. Tu pats esi spēcīgs, un tev ir ko dot. Un ka tev nav tā sajūta, ka tu kaut ko iedevi, un kā viņš tā to nenovērtēja, ko es viņam iedevu. Tā nedrīkst domāt. Jādomā ir, ja tu dod ar prieku, un sajūti prieku no tā, ka tu dod. Ja tu dod citādāk, pēc tam ar pārmetumiem, tad tavai tevis dotajam nav jēgas. Es varu teikt, ka katra pieredze, kurai tu izei cauri, tā ir tava dzīve, tas ir tavs stāsts, tu to piepildi visu, kā tas ir, kā Ziedons Imants teica, pilns kociņš tumšs ar kanu ķiršu, tik pilns un nobriedis, tik plūts. Tā visa kopā ir tava dzīve. Gan ar tuneļiem, gan ar kalnu korēm, gan ar saulrietu, saulēktu, ko es esmu piedzīvojis Sināja kalnā.
viss kopā tā ir tava dzīve. Un ja tu teiksi, nu, es to nožēloju, nu, tad tā jau ir tā padošanās. Es jums tagad pateikšu par iemīlēšanos. Man liekas diezgan interesantu lietu. Es noklausījos lekciju, ko lasīja viena Stanfordas universitātes profesora, sieviete ar pieredzi angļu valodā. Un viņa tieši raksturoja šo iemīlēšanās stāvokli, ka tas ir, nu, smadzeņu stāvoklis, kas ir ķīmisks process, iemīlēšanās process. Un varbūt tas skanēs diezgan drastiski, bet es jums pateikšu tā, to mieru, ko es tagad esmu ieguvusi, to pašapziņu un to pašvērtību, es negribu vairs samainīt pret iemīlēšanās sajūtu. Jā, es esmu ārā no tā melnā tuneļa, un es esmu pieķēdējusies dzīvei atpakaļ. Un tā ir manā normālā sajūta. Es tā dzīvoju ļoti lielu savu dzīves periodu, kad es biju pieķēdējusies dzīvei tikai. Nu, varbūt tas skanēs tā diezgan neticami, bet es esmu, kas ir tas, kas visvairāk cilvēkam traucē dzīvot un kas viņu dzen stūrī, tās ir bailes no nāves, ka tev ir paniskas bailes no tā, ka tev reiz šī pasaule būs jāpamet. Bet tā, ka tu tā dziļi iekšēji sevī saproti, ka tā būs un ka tā ir unikālākā pieredze uz šīs zemes dzīvot, zinot, ka tu nomirsi, bet dzīvot.